Kamēr gaidām, kā sauks jauno instrumentu, ko Kaspars Tobis sameistarojas, mēs pilnīgi droši varam gan ģitāras, gan saksofonus manīt kādā koncerta ciklā, kas ir savu sākumu radis pirms 3 gadiem. 2011. Gadā UNESCO pasludināja 30. aprīli par starptautisko džeza dienu. Un palūkojoties Latvijas koncerta kalendārā šajā 30. aprīlī, mēs redzam, ka mūsējie entuziasti nav slinkojuši. Tikai Rīgā vien 15 dažādās vietās džeza koncerti klubos un kafejnīcās. Kādēļ? Kādu no tiem ir vērts nepalaist garām? Jums stāsta Jānis Lācis. Pirms 3 gadiem UNESCO 30. aprīli atzina kā starptautisko džeza dienu. Tieši šodien vairāk nekā 40 pasaules valstīs tiek rīkot koncerti, tematiskas lekcijas un meistarklases. Arī vairākās Rīgas vietās muzicēs džeza apvienības, bet galvenais koncerts tiek gatavots Speaker restorānā Dars, kur jau pulcējas mūziķi. Ar šo džeza dienu mēs gribam parādīt, ka džezs ir tik ļoti dažāds, un var viņu klausīties gan dažādās vietās, gan dažādus stilus, tāpēc tas ir pieejams jebkuram. Pirms vairāk nekā 100 gadiem ar džezu apzīmēja prieka mājās notiekošo un skanošo. Tagad tā ir vēsture un bieži sarežģīta profesionāļa mūzika, kas ir saprotama ne visiem klausītājiem. Ir tāds fusion džezs, kas ir tāds, nu, varam saukt drusku kā pa kosmosu. Tas ir drusku sarežģītāk un varbūt ar pirmo reizi neuzrunās klausītāji, bet pamazām es iesāku klausīties visvienkāršāko ar sākt ar visam vienkāršiem džezi ierakstiem un lēnām iepazīt to mūziku, bet vislabāk nakts koncertiem. Ja man būtu jādefinē, ka džezs kā dzīvesveids, tas būtu ļoti bohēmisks variants. Nu, pa lielam gan mūziķi tā dzīvo, bet nav tik trakā sanāk, es domāju. Šīvakar koncertā uz skatuves kāps pašmāju grupas Very Cool People, Pieneņu Vīns, Onaid Quarty un Bunch of Gentlemen. Sveicot džeza cienītājs svētkos, Jānis Lācis, Zigors Eicēns, Latvijas televīzija.